Sveiciens visiem. Labvakar, labrīt. Tur, kur jūs esat, aicinam jūs lūgt ar mums kopā, vienkārši slavēt un saņemt jaunu Dieva spēku mūsu ikdienai, mūsu dzīvei. Un īpaši gribu šodien lūgt, lai Dieva pārdabiskais spēks nāk pār mums, lai tas, ko viņš ir vēlējies mums dot šodien, lai mēs to saņemam. Un lai mūsu ticība aug, lai mūsu cerība, lai mums aug jaunas spārna vēdas, ka mēs kā ērgļi varam lidot un nepagurt un nepiekust. Tāpēc visi, kas skatīsies, mīļā draudze, slavēsim vienkāršībā un vienkārši caur mūzikas skaņām iesim pie lūksmē un meklēsim viņu. Thank you.
Tēvs, es Tevi lūdzu. Es Tevi lūdzu, Tēvs, lai Tu aizskar mūsu nāciju, aizskar mūsu valsti. Tēvs, es Tevi lūdzu, lai Tu atdali pelavas no graudiem. Aizskar mūsu nāciju, Tēvs. Pieskaries mūsu valstī. Mūsu zeme brēc pēc Tevis. Mūsu zeme brēc pēc Tevis, Tēvs. Pieskaries mūsu pilsētai, Madonai. Šī pilsēta pieder Tev, Jēzu. Šī pilsēta pieder Tev. Dalīšos ar savu redzējumu. Tiek uzlikts milzīgs galds, un šim galdam pāri tiek likts skaists balts palags. Un tas nozīmē to, ka Dievs gatavo galdu mūsu ienaidniekiem. Redzam, ka viņš gatavo šo galdu priekš mums, priekš tiem, kuri nodevušies, priekš tiem, kuri seko Jēzum, priekš tiem, kuri sekos viņam līdz galam, priekš tiem, kuriem viņi, kuri viņam pateica jā. Viņš klāja to galdu tavam ienaidniekam redzam. Paldies Tev, Jēzu. Paldies. Tas tā izkustina manu sirdi.
Tevs, sagrauj mūsu prāta cietokšņus. Sagrauj mūsu prāta cietokšņus. Šis, kuri mums traucē ieraudzīt Tevi, kurus bloķē, lai mēs ieraudzītu Tavu godību, Tavu spožumu, Tavu mīlestību. Sagrauj. Es lūdzu, pieskaries šobrīd katram vienam. Es vienkārši dzirdu, kā skan šīs skaņas, tās trubas skaņas, šofāra skaņas, reāli skan ar milzīgu spēku. Bet es pamudinu jūs atsakāties no visiem prāta cietokšņiem, vienkārši sagraujies šai pašā brīdī, jo tas tā ir viena no lielākajām tādām problēmām mūsu staigāšanā kopā ar Dievu, ka mēs nespējam uzņemt kaut kādas lietas, ko viņš grib mums dot, tāpēc, ka šie bloķi vienkārši nobloķē tev, un tu domā, ai, nē, tas taču nav priekš manis. Bet nē, mīļais, tas ir priekš tevis. Sagrauj neticības, sagrauj neticību brīnumiem, neticību priekš brīnumiem, sagrauj to. Brīnumi ir, Dievs mums teica, ka mēs staigāsim, mums būs zīmes un brīnumi. Ticīgajiem, viņš teica, būs zīmes un brīnumi. Ticīgajiem būs. Pasaki, es esmu ticīgs cilvēks, ka man ir cerība, ka man ir mīlestība, ka es ticu, ka Dievs mani nekad neatstāja. Pasludini to uz savu dzīvi tagad. Pasludini un saki, ka es esmu pieņems Dieva ģimenē. Ka es esmu viņa mīļā meitiņa, viņa mīļais dēliņš. Pasludini to uz savu dzīvi. Pasludini uz to, ka nevienam ierocim, kas vērs pret tevi, nebūs tevi uzvarēt. Ja tev sātans čuks kaut ko un saka, tu neesi cienīgs, tu neesi tāds kā viņi, vienkārši sāc smieties skaļi uz šiem meliem. Cik skaļi vien proti. Pasmaies par to. Un tu redzēsi, ka visi šie meli vienkārši izklīdīs. Un melis aizskries prom. Nokāris galvu. Paldies Tev, Tevs, par šo atmosfēru. Paldies Tev, Tevs. Par šo spontānu pielūksmi. Par šo spontānu pielūksmi. Šī spontāna pielūksmi ir kā upe, kas tek no Tava troņa, Tēvs. Tā, kura aizrauj, kura nespēj pretoties, vienkārši viņi ierauj. Ierauj savās dzelmēs. Un vienkārši velk Tevi līdzi. Un šie dziļumi nav baisi, šie dziļumi ir labi. Jo dziļāk Tu nirsti, jo mierīgāk kļūst ap Tevi, ap Tavu dzīvi, ap Tavu namu. Tagad kāds, kāds redzu, kā Dievs apskauj. Tevs apskauj kādu cilvēku. Stipri, stipri. Tu pat sajūtīsi to uguni. Tu sajūtīsi to apskāvienu, ugunīgo apskāvienu. Tas būs kā pierādījums, tā būs tev kā zīme, ka Tevs tevi nav atstājis. Ne tagad, ne vakar, ne aizvakar. Ne rīt, ne parīt, viņš tevi neatstās. Viņš būs tev blakus. Ja tu saki, ka tev visas cerības ir zudušas, tad tu maldies. Ja tu tici, ka Jēzus ir tavs glābējs, tad tev cerība nekad nav zudusi. Paskaties uz priekšu.
paprasi Jēzu, kur es esmu pieļāvis kaut kādu kļūdu, ka šādi meli nāk, uzbruk man virsu. Es paprasi Jēzu un pasaki, kur ir tā kļūda? Kam es esmu noticējis? Un sagaidi atbildi. Dziedināšanas brīnums. Notiek dziedināšanas brīnums. Ja viņš tev ir vajadzīgs, vienkārši uzliec roku uz tās vietas sava ķermeņa, kur tev ir vajadzīgs šis brīnums. Un pasludini dziedināšanu ticībā un pārliecībā. Pasludini dziedināšanu uz to vietu. Nezinu, mani ierāva portālā. Es ticu, ka... redzu, ka kādu cilvēku vienkārši tāds virpulis veco nevajadzīgo lietu, vienkārši virpuļo. Ja tas esi tu, tā atsakies no visām vecām pagātnes, vecajām tām lietām, nederīgajām lietām, vienkārši saka, es atsakos no visas pagātnes, kura varbūt tev klub virsu, kura grib par katru spēku vienkārši ieiet tevi un savāk tevi, saka, es atsakos no tā šai pašā brīdī, saka, Es atsakos no tā. Jēzus Kristus asinis par tevi. Un obligāti uzņem vakarēdienu. Tas būs tavs tā kā zīmogs, kurš aizzīmogos visu tavu pagātni. Un tā pagātne vairs neierausies tavā dzīvē. Dievs dziedina kaut kādu vecu brūci iekšējā orgānos, kaut kāda brūce bijusi kādam. Viņš tagad dziedina šo. Tā brūce savilkās kopā un vairs nebūs tev tās sāpes, kuras viņa bija radījusi. Tās sāpes varbūt nebija patstāvīgas, bet tad viņas vienkārši bija ielikušas tevi un mocīja tevi. Šī brūce tiek dziedināta Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus asinis par tevi un arī uzņem obligāti vakarēdienu. Pagodini Dievu. Pasaki Dievu un paldies Tev par to brīnišķīgo dziedināšanu, ja tas esi Tu. Notici visam, ko viņš grib tev dot. Notici visam, ko viņš grib priekš tevis darīt. Notici šim brīnumam.
stipras galvas sāpes. Ja tev šobrīd ir stipras galvas sāpes, uzlies roku uz galvas un pasaki Jēzus Kristus vārdā, es atsakos no visām sāpēm, kuras manis ir nomocījušas pēdējā laikā. Elpceļu trūkums, elpu trūkums tiek dziedināts Jēzus Kristus vārdā. Ja tu nevarēji brīvi paelpot, ja kad tu ievilki gaisu, izraisē klepu, tas šobrīd tiek dziedināts Jēzus Kristus vārdā. Tavas plaušas, viņas bija tā kā tādas kā melnas, brūnas, viņas kļūst pilnīgi, pilnīgi baltas. Paldies Tev, Jēzu! Paldies Tev, Jēzu! Visa slava un gods ir Tev, Jēzu! Jo Tu esi tas dziedināšanas spēks, jo Tu esi tas, kas dod šo brīvību, kas dod šos brīnumus. Paldies Tev, Jēzu! Tu esi vakar un šodien mūžīgi mūžos. Tu esi mūžīgi mūžos vienmēr. Tu esi viens un tas pats. Tu neesi mainījis. Tu dari visu, ko darīji pirms 2000 gadiem. Tu šobrīd dari arī to pašu, un tu gribi parādīt savu spēku un savu slavu vairāk un vairāk. Tu gribi, lai mēs atvertu savu sirdis un ielaistu tevi vairāk un dziļāk sevi, lai tu gribi pagodināties mūsu pilsētās, mūsu valstī. Tu gribi to darīt, bet tev ir vajadzīgi kanāli, ar ko tu vari plūst, tev ir vajadzīgs cilvēks, ar ko tu vari plūst, tev ir vajadzīgs kāds, kurš pateiks, jā, Jēzu! Nāc un plūsti, jā, Jēzu, nāc un plūsti, jā, Jēzu, nāc un plūsti. Jo viņš ir koks un mēs tie zari, bez viņa mēs nespējam neko. Viņš ir vīna koks un mēs tie zari, alleluja, alleluja, slava Tev, Jēzu, slava Tev, Jēzu. Tiek dziedināta problēma ar kreiso pēdu. Nezinu, kas tur tam ir bijis, bet saņem brīvību no sāpēm Jēzus Kristus vārdā. Dziedinošana atmosfēra, dziedināšanas atmosfēra un dziedāšanas atmosfēra, brīnuma atmosfēra. Atjauno savas attiecības ar Dievu, man skan, balss skan, pasaki, atjauno savas attiecības ar Dievu. Svētī Latviju. Dievs svētī Latviju. Svētī šo tautu. Dievs svētī Latviju. Dievs pacel savus kalpus, patiesos kalpus, tie, kuri godīgi kalpos savai tautai. Dievs svētī Latviju. Dievs svētī Latviju. Dievs svētī Latviju. Mēs paļaujamies uz Tevi. Mēs paļaujamies uz Tevi un sakam, lai Tavs prāts notiek virs mūsu valsts Latvijas. Amen. Amen.